Jūsu godība, šai prāvā es būšu no Dorsetas nākušā sūdzētāja Viljama Grīna advokāts. Jūsu godība, es būšu no Presta Tinklīdas nākušas apsūdzētās Dianas Rolijas advokāts. Jūsu godība, es būšu ieklīdus neīstajā prāvā. Tās nav vakara ziņas. Pēdējais dienas kārtības jautājums manai komandai ir jāatrod jauns vadītājs. Manuprāt, jābūt sievietai vienādas iespējas un tā tālāk. Sieviete? Jā, sieviete. Nosodīsim un diskrimināciju. Viņai vajadzētu būt melnādainajai. Jā, melnā sieviete. Vai pie mums strādā kāds, kas agrāk bijis tiesāts? Varbūt melnā sieviete, kas agrāk tiesāta? Pareizi. Melnā sieviete, kas agrāk tiesāta. Stipri pāri 50 gadiem. Pāri 50? Daudziem ir ļoti grūti atrast darbu. Ja 50 gadu vecumā viņi tiek atlaisti un piedevām ir ar novirzēm. Jo tiem, kam ir novirzes, epileptiķiem, stostiķiem, pussaklajiem un puskurlajiem, ir ļoti, ļoti grūti atrast darbu, lai gan viņi varētu dot ievērojamu ieguldījumu. Tā tad mums ir jāmeklē sieviete. Piekam, grūtniece. Grūtniece, melnādainā, agrāk tiesāta, gara. Gara epileptiķe. Stipri pāri 50. Un agrāk tiesāta. Jā. Vai esam vienojušies? Jā. Nekavējoties publicēsim sludinājumu. Pateicos, kungi. Tas bija īsti viņa garā. Visus labos amatus dabū viņa radinieki. Labrīt, doktēr. Nāc, ciekšā, Trevor. Apsēdies. Neurbīni degunu. Tā. Labrīt, doktēr. Labrīt, Kērtis Skundze. Kā varu palīdzēt? Man gadījās nevēlama grūtniecība. Ja vēlaties taisīt abortu, visu izšķir laiks. Pirms cik mērišiem bērnu ieņēmāt? Nu jau pirms. Trevor, kuru dzimšanas dienu tev nozvinējām? 16. Pirms 192 mēnešiem. Žēlabniek, kad ieradāties šajā skolā, mēs pieņēmām jūs tāpēc, ka uzrakstījāt ļoti saistošu sacerējumu par papagaili, kas piederēs jūsu tantei. Jā, kungs. Kopš tā laika jūsu sekmes gājušas uz leju. Te ir šā gada eksāmena darbi. Uzmetīsim acis galvenajiem jautājumiem. Pirmais bija sacerējums par neatlaidību. Jā, kungs. Vai atceraties, kā sākāt sacerējumu, žēlabniek? Nē, kungs. Nolasiet. Tas līdzais. Semestra noslēguma eksāmens. Te punkts. Žēlabnieks, 1980. Gada rudens, temats neatlaidība. Manai tantei, pie kā es dzīvoju, ir papagails vārdā neatlaidība. Kādu dienu? Un jūs turpināt to pašu, ko stāstījāt, pirmo reizi ieradies mūsu skolā.
Šis mazliet atšķiras vēsture, piektais jautājums. Ar ko ievērojam 50. Gadu nogali? Un ko jūs atbildat? Manai tantei, pie kā es dzīvoju, bija papagaļas vārdā nogale. Bet nu jau tas ņēmis galu. Nelaiķis nogale bija neiedomājami ēdelīgs. Un 7. Jautājums. Un 7. Jautājums. Raksturojiet dienvidu bumu un tā ietekmi uz investīcijām. Turpiniet. Dienvidu okeānā reiz dzīvoja zelta zivtiņa vārdā dienvidu bums. Un tās ietekmi uz investīcijām proti uz papagaili, kas piederēja manai tantei, pie kā es dzīvoju. Žēlabniek, jūs mani turat par kretīnu? Domājāt, ka nepamanīšu? Pareizi jāraksta, tante, pie kuras es dzīvoju? Pie kuras es dzīvoju, nevis pie kā? Līdz ar to debatas beidzam un sākam balsošanu. Tie, kas vēlas tēju. Lords kanclers runā vairāk nekā stundu, bet neko sevišķu tā arī nav pateicis. Mani ārkārtīgi aizkustinājušas augstā līmenī iesniegtās petīcijas, kas protestē pret akcīzes nodokli cigaretēm, alkoholam un benzīnam. Tāpēc es šīm precēm atceļu pilnīgi visus nodokļus. Tā vietā nosaku 100% nodokli šādām precēm. Seko ar augstiem nodokļiem apliekamo preču skaitījums. Invalīdu ratiņi, neredzīgo spieķi, protēzes, stikla acis un caurējas zāles. Vērīgākie pamanīs, ka par upuriem ar nolūku esmu izraudzījies tos, kas nespēj sist pretī. Tātad pārmaiņu nebūs. Brīļaini, tev laikam ir ļoti laba redze, ja var ko saskatīt cauri šitik biezam brilēm. Kas tev daļas? Tu bez tām varēsi iztikt, vai ne? Tā viss nevajadzēja darīt. Ak tā, kāpēc ne? Tāpēc, ka tev kājās nav kurpju. Nu pat iztīrīju zobus ar jauno mirdzumu. To visu parasti pērk mana sieva, taču šīs produkts no dienu ir izcils. Tas iznīcina baktērijas, jo tam pievienotas īpašas aizsargvielas. Izlasīsim. Zinātniski pārbaudīts, lai iegūtu nevainojumu mirdzumu, uzpiliniet visriņķī poda malai un ielejiet. Paldies, Tim, un par svētku ieražām. Šajā raidījuma daļā iepazīstināsim jūs ar dīvainām tradīcijām, kādas piekoja pie eksotiskās zemēs, kur iespējams pavadīsiet atvaļinājumu. Šovakar pievēršamies Beļģijā, konkrētāk beļģiešanas tradīcijām. Tie mums studijā ir beļģu diplomāts Erkils Frufru. Erkili, ir dzirdētas runas, ka jūsu valstī esot neparastas ar galda kultūru saistītas ieražas, vai tiesa? Varbūt jums tā šķiet neparastas. Mums tās, kā jūs mēdzat teikt, ir pupumizes. Ir dzirdēts, ka atraugošanās Beļģiem uzskatām par lielu atzinību namatēvam. Apmierināts viesis noteikti jutīs nepieciešamību maltītes beigās atraugāties. Kas jādara, ja gribat apliecināt, ka maltīte bijusi jo īpaši garšīga? Ļoti liela atzinība ir purkšķa palaišana. Ja pēc maltītes vai tās laikā viesis samaitā gaisu, to uzskat par ļoti augstu uzslavu. Vislabāk to būtu darīt skaļi? Jā, Klif. Bet arī klusa zoba noraušana, ja vien trāpa namatāvam degunā, tiek novērtēta. Dažās aprindās taktisks un kluss bezdiens tiek vērtēts visaugstāk. Paša ziņā paliek izlemt, kā darīt zināmu. Ka tā ir viena no garšīgākajām maltītēm, ko jebkad
esat baudījis. Un, ja nu vēlos paust, ka tā ir visgaršīgākā maltīte, ko jau kad esat baudījis. Diez vai Beļģijā tas būtu iespējams man tripalīt. Ja nu tomēr. Izsmalcinātā banketā visaugstākā uzslava būtu vemšana. Vemšana? Jā, nopūšot visu galdu. Mājiens būtu nepārprotams. Ēdiens bijis tik garšīgs, ka jūs to vēlētos nobaudīt vēl vienreizi. Ārkārtīgi interesanti, Erkīl. Paldies, ka piedalījāties raidījumā. Ar lielāko prieku. Londona, sieviešu modes dizainere, kas radījusi īpaši izturīgu gumiju, šovakar steidzam izsaukt uz Downing Streetu. Ziņa zirgu mīļotājiem šodien satraukumu piedzīvoja Lēdija Diana Spencer, kad viņa nokrita cepuris jādas laikā kopā ar princi Čārzu. To pazirdējas Edinburgas hercogs noteica brašu zēns. Lord Chamberlain ar baltu izlidot zīmi, ka procesijas sākas. Un pūtējiem jāpūš fanfars. Vai jums ir lodīša pildspalva? Paldies. Pinte alus. Paldies. Vai vēl ko? Jā, es gribētu zemnieku rokastis. Tūlīt. Būvniecības jaunumi. Īru arhitekti projektējuši māju cilvēkiem, kam ir daudz krāmu, bungalo ar 5 pagrabstāviem. Kam kurš draudējis nogalināt Tečers kundzi. Izmeklēšana sūks ļoti labi. Nopratināšana palīdz veikt 47 miljoni cilvēku. Jāteic, ka visi šajā jautājumā ir pauduši vislielāko sapratni. Tas gan nenozīmē, ka vienmēr spējam piedāvāt vienkāršāko risinājumu. Tomēr es lūdzu savus kolēģus raudzīties uz to šādi. Viņi ir daudz, daudz bagātāki par mums, un pat viņiem ir grūti atrast liekus līdzekļus, lai mēģina saprast, ka mums tas ir nesalīdzināmi grūtāk. Kungi, lūdzu, nolasiet savas prasības. Hawkins protokolējiet. Pirmkārt, proporcionālu katoļu un protestantu pārstāvniecību vairs orgānos. Otrkārt, 35 stundu darba nedēļu. Algas paaugstinājumu to attiecīgi saskaņot ar attiecīgu vienošanos par paritāti. Vienošanās par paritāti. Un visbeidzot, mēs ar Stuart kungu gribam gulēt ar jūsu sievu. Gulēt ar Lady Grant. Tie ir mūsu galīgie noteikumi. Ļaujiet brīdi apspriesties. Diemžēl jāteic, ka apšaubāms ir ne tikai punkts par algas paaugstināšanu. Arī pārgulēšana ar manu sievu vienreiz mēnesī pat labā nekāda nav iespējama. Grant, netēriet vēl mūsu laiku. Es ierosinātu vienreiz mēnesī pārgulēt ar Hawkins kunga sievu. Jā, ar Hawkins sievu tad vismaz divreiz mēnesī. Jā. Divas reizes mēnesī? Mūsu priekšlikums ir šāds. Katram divas reizes nedēļā ar Hawkinsa sievu. Un piedevām pudeļu attaisāmais automāts, ko redzējāt mūsu lietojam pērngada Ziemassvētku balē. Nu, paklau. Piedevām turpmākajās spārunās varēsiet sēdēt grozāmajā krēslā. Man krēsls patīk. Man arī. Ko tu saki par Hawkinsa kundzi? Nekāda ziņa. Skaidrs, diemžēl mums Hawkinsa kundze nepatīk. Kāpēc? Varbūt jūs meita Hawkins. Viņai ir tikai 8 gadi. Nav svarīgi. Tā, es piedāvāju proporcionālu pārstāvniecību varas orgānos, 35 stundu darba nedēļu un pārējās blēņas sēdēšanu grozām krēslā pudeļu attaisāmo automātu ar lietošanas pamācību. Hawkins meitu, kas ap 91. Gada būs lietojama. Plus manas sievas dārzeņu sautējuma recepti.
citronu saldējuma? Nē. Tas būtu godīgi. Tikai ne citronu saldējumu recepti, ne mūžam. Mēs gribam saldējumu. Nē, nē, diemžēl nevarēs. Viņš grib izlocīties. Nu, bet kā būs ar saldējumu? Saldējums nav apspriežams. Tad mums šī tikšanās jābeidz. Ziņosim saviem biedriem, lai gatavojas. Acu mirkli, kungi. Acu mirkli. Grozamo krēslu sestdienās varēsiet ņemt uz mājām. Arī pūdeļu attaisāmo automātu. Un mazliet naudas. Mans mīļais brauc ar vilcienu. Līdz pulksten pieciem strādā viņš. Tad atkal kāp viņš vilcienā un mājās pārodas, kur gaidu es. Katru vakaru. Vai tu nevarētu paklusēt? Vakarā uz restorānu viņš mani vedīs. Man bija ļoti grūta diena. Esmu piekusis. Mans mīļais brauc ar vilcienu. Es jau 15 gadus braucu ar autobusu. Mans mīļais brauc ar busiņu līdz pulksten pieciem. Es nestrādāju no 9 līdz 5, vismaz šodien ne. Nē, visu dienu pavadīju kopā ar Malku. Mans mīļais brauc ar busiņu. Ar Malku kopā dienu vada. Tad atkal kāp viņš busiņā un mājās rauga nožņaukt mani. Aplustiet. Un jūs arī. Jā, jā, un jūs arī. Glossop kungs, diemžēl man ir sliktas ziņas. Patiešām. Jā, no laboratorijas atsūtīti analīžu rezultāti. Tik augsts holesterīna līmenis vēl nav redzēts. Ak, tā? Var jau būt lūgums ir mazliet pārsteidzīgs. Vai jūs man nenovēlētu savas mirstīgās atliekas? Ja jau tās kaut kam noder, droši vien zinātniskiem pētījumiem? Nē, es tās pakāršu dārzā, lai zīlītēm būtu ko knābā. Rupjais malums, pilngraudu brokastis, nekas nav atņemts, nekas nav pievienots. Vieni vienīgi pāri plūstoši dabiski labumi. Viss, ko cilvēks cer ieraudzīt savā brokastu šķīvī, ja kvieši visu gadu puvuši lietu, līdz graudi apauguši ar biezu mēslu kārtu. Dabiski mēsli ar peļu zarnu piedevām, ko sašķaidījuši kombaina asmeņi. Tam pāri bieza kārta ložņu un kukaiņu, kas iznēsā lipīgas slimības. Un visu aprasinājuši nosvīduši zemnieki, kas nespēj saturēt pūsli. Viss dabisks, patiesa dabas velte. Rupjais malums, patiesa dabas velte. McEnroe ģimene. Labrīt, dēls. Labrīt, dēls. Labrīt, vecāki. Vai vakar bija veiksmīga diena? Jā, gan, vakar bija veiksmīga diena. Vai es sacensībās uzvarēju? Jā, uzvarēju gan. Atkal izpelnīju sodu? Jā, gan, izpelnīju sodu. Nestrep tik skaļi suli. Ko tu teici? Es teicu, lai tu tik skaļi nestrep sulu. Tu to saki nopietni? Tu to saki nopietni? Es nestrēbu sulu, es nedzēru strādams. Vai tu dzirdēji kaut vienu skaņu atbildi, vai tu dzirdēji? Es dzirdēju, kā tu strep. Žēlīgs dievs, sievišķi! Nevar būt, ka tu saki to nopietni. Es gribu dzirdēt tēta domas. Vai tētis izsaka savas domas? Es gribu dzirdēt, ko teiks tētis. Vai tu ko dzirdēji, Patrik? Viņš dzēra strāpams. Kungs, tētīt visapkārt vieni nejēgas. Kāpēc visi pret manu sazvairējušies? John, nomierinies un pabeidz ēst brokastis. Ha ha ha!
Ola ir par mīkstu. Man olas jāvara 6 minūtes. Cik ilgi vārījā šī ola? Es to vārīju 6 minūtes. Tu nevārīji to 6 minūtes? Vārīju gan. Vai dzeltenums ir ciets? Vai tas ir ciets? Dzeltenums ir šķidrs, tas ir šķidrs? Es vārīju 6 minūtes. Nevārīju viss? Kungs, nāt! Jūs esat pretekļi! Jūs esat nejēgas! Gribat sēdēt bēmekļu peļķē? Nu gan pietiks. Eju uz savu istabu un ēd tur brokastis. Man ir aprikusi tava uzvedība. Ko es izdarīju? Vai es ko teicu? Vai es ko izdarīju? Vai es ko pateicu? Tu teici, ka es strēbu tēju, ka vārīju olu 6 minūtes. Es nestrēbu, tu olu nevārīji 6 minūtes. Es nestrēbu, es nevārīju. Es neko nedarīju, dzeltenums ir šķidrs. Ko tu tādu? Es taču neko neizdarīju, ko tu pateici? Kāpēc viss mani neieredz? Kāpēc tā ir? Man ir taisnība, man vienmēr ir taisnība. Golfs. Vakar Herogētas profesionāļu un amatieru sacensībās bija satraucošs brīdis. Kāds spēlētājs uzstājī gribēja turpināt spēli, kaut gan tiesnes paziņoja, ka bumbiņi izsist ārpus laukuma. Serengeti līdzenums, kur mīt savvaļas dzīvnieki. 1940. gadā 10 000, 1950. 25, 60. gadā 80, bet 82. 2,5 miljonu lopu ir bez darba. Un šis skaitlis turpina augt. Daži lopiņi turpina darba meklējumus, citi zaudējuši visas cerības. Viņi ir mieru strādāt jebkuru darbu. Jeffrey Stevensons ir tikai viens piemērs. Šis lops bez darba ir jau 2,5 gadu. Viņa draudzene Mendija Fairfaxa gandrīz 1,5 gadu. To pašu var teikt par daudziem citiem. Jaunedēļ iztirzāsim darbā iekārtošanas programmas iespējas, kā arī to, kāpēc kāds liels lielveikalu tīkls atsakās pieņemt lopus. Šī gaisma adventas laikā līdz 25. decembrim sagādā prieku daudziem cilvēkiem, jo īpaši ģimenēm, kas ved šur bērnus. Tāpēc tagad ar lielu prieku iededzu gaismas. Grīvs, kas te īsti noticis? Žēlīgs dievs! Manu prāt, slepkavība agresivības dēļ.